Čau visiem! Un Emīls, un jūs esat, mēs ar brāli kolosāli. Jūs tik ilgi gaidījāt, kad beidzot būs anekdošu challenge. Ka beidzot būs anekdošu challenge. Šī jau ir kāda 8. 9. daļa, tā kā uz priekšu. Man liekas 10. 11. Varbūt arī uz priekšu. Laižam. Nē, es otru pusi. Pirmā anekdote. Čau, Jāne, ar ko tu nodarbojies? Es tikko atvēru veikalu. O, jā, tiešām? Kā tev izdevās? Ar lauzni. Cietuma kamerā. Kā tu šeit nokļuvi? Dēļ iesnām nošķodījos un cerks pamodās. Makarena. Nē, otrādāk bija. Skaties. Šitā. Makarena. Šitā. Makarena. Jāni, tev ir 10 ābolu, pusi tu atdos Andiņai. Cik tev paliks? 9,5. Draugs ar draugu sarunājas, kad tu būsi Londonā, tu ieraudzīsi divstāvīgu busu, nekad nesēdies 2. stāvā, jo tur nav šofera. Mīļā, nestreso. Nervi tavā vecumā neatjaunojas. Mīļais, nekaitini. Zobi tavā vecumā neataugs. Mums blakus tikko pienāca maziņš mīļīgs kaķīts. Viņš ir tik mīļš. Tik es uztraucos, ka viņš ir aizklīts no mājām. Pircējs jautā pārdevējai, jums apakšbikses ir? Nē, nav. Pārdošanā? Draugi, balsojiet augšā uz burtiņa, kura anekdotes jums labāk patika, un tad uz tikšanos. Atā! Paldies, skatījāties. Čau!